1188 Židrūns klausās. Lai, ziniet. Lūdzu. Es gribēju Lūdzu. Ar sievieti runāt. Man tāds intīms jautājums. Tāds vēl... Halo. Vai nav kādas sieviešu operātori tagad? Jā, ir operātori sieviete Žanna. Tieši ir brīva. Halā ar jums runā Žanna. Lūdzu, uzdodiet savu sievišķīgu intīmo jautājumu. Es atbildēšu. Jūs tiešām... Sieviete esat, es nezinu. Man Drošāk. Nu, ko jūs gribat, lai es jums savu krūšu tur parādu pa telefonu? Halo, kur jūs palikāt? Man ieinteresē jūsu tematika. Pagaidiet, es ieiešu www.sieviete.lv. 1188 aģents Židrūns Lācis. Saglādes Žanna. Raksturs lirisks melanholiķis. Ģimenes stāvoklis gribētu būt brīvs. Varbūt tieši viņš būs tavs aģents. Zvani un uzdod savu jautājumu. 1188.